Rēzeknes novada Lūznavas muižā atklāta īpaša izstāde, kuras autori ir divi mākslinieki no kara plosītās Ukrainas. Tajā redzamas ikonas uz munīcijas kastu vākiem, kas nākušas no Ukrainas frontes līnijas. Izstādes veidotāji uzsver, ka tas ir vēl viens veids, kā vēstīt par kara šausmām. Turpina Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Pirmo ikonu uz kastes, kurā glabājās munīcijas jostas, transporta granātas un raķetes, vāka, Ukrainas mākslinieks Aleksandrs Klimenko uzgleznoja jau 2014. Gadā. Nepilna gada laikā kopā ar domu biedri Ukrainas gleznotāju Sofiju Atlantovu uzgleznotas 20 ikonas. 19 no tām pašlaik apskatāmas Lūznavas muižā. Tās ir kā piedzīvoto kara šausmu transformācija mākslā, ja valodā, ko var saprast bez vārdiem. Ar šo izstādi, kas ir pie jums šobrīd, mēs runājam par to, ka ir nevainīgi cilvēki, kurus šobrīd nogalina. Galvenā ideja ir nāves pārvēršana dzīvībā, ko simbolizē munīciju kastes pārvēršana ikonā. Pirmkārt, mums ir ļoti svarīgi, ka šis karš tiek izstāstīts caur šiem tēliem. Otrkārt, es, kad gleznoju šos darbus, ne jau vienkārši gleznoju. Kastes tiek atvestas no frontes, tās piedalījās karā, tās ir liecinieki, tās atbrauc un stāsta par šo karu. Lielākā daļa munīcijas kastu vāku, uz kurām uzgleznotas ikonas, nākušas no Mariupoles, vienas no visvairāk Krievijas uzbrukumā cietušajām Ukrainas pilsētām. Man acīs iekrita, ka šie vāki ir līdzīgi tiem dēļiem, uz kuriem glezno ikonas, un es izlēmu pamēģināt uzzīmēt ikonu. Ziniet, izrādījās ļoti pārsteidzoši. Bija tāda sajūta, ka ikonai bija tūkstošiem gadu. Mākslinieku mērķis ir nevien atainot kara šausmas ikonās, bet arī uzsvērt sabiedrībai, ka šobrīd notiekošais karš ir reāls, un tas skar ne tikai Ukrainu, bet tik vienu visā pasaulē. Pirmais jautru sajūta no šiem darbiem mūsdienas tepat to traģēdiju, traģismu un savukārt iedziļinoties vēlāk dziļāk skatoties šos darbus, kur atkal un atkal atkārtojās šī cilvēku grēku izpirkšana, kādam maksāšana par šo, un ka cilvēki atkal un atkārto traģēdijas, jā, nogalinot citu, pārkāpjot cita dzīvību. Kopš 2015. Gada ceļojošā izstāde ikonas uz munīcijas kastēm pabijusi 16 valstīs 68 pilsētās. Latvija ir 17. Valsts. Šo izstādi mēs pamanījām Lietuvā, Kedaiņu novadpētniecības muzejā, un tad interesējāmies par iespēju atvest un parādīt mūsu skatītājiem. Pirmkārt, jau tematika šāda nav bijusi, jo tas ir kļuvis aktuāls tikai šo pēdējo gadu, tāpēc arī ļoti uzrunāja. Izstāde, kas veltīta bojāgājušajiem Ukrainas karavīriem, Lūznavas muižā Rēzeknes novadā būs apskatāma līdz 10. maijam. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.